jau vairāk 10 cilvēku šīs un pagājušās nedēļas laikā nogādāti medicīnas iestādēs ar ķermeņa atzišanu vai apsaldējumiem. Mediķi brīdina, ka tik augstā laikā, kāds ir šobrīd apsaldēties, var pat ļoti īsā laikā. Plāns un nepiemērots apģērbs, kā arī alkohols situācija var tikai pasliktināt. Šobrīd esam sazinājušies ar neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta pārstāvi Ingu Vīto. Labrīt! Labrīt! Ingu, sakiet, nu kāda ir situācija šajās augstajās dienās, cik cilvēkiem ir bijusi nepieciešama mediķa palīdzība? Jā, diemžēl, kopš ir iestājies šis izteiktais augstums, cilvēku cietušo cilvēku skaits ir izteikti palielinājies, un kopš brīvdienām te ir 40 cilvēki. Vairāk gan tas bija pirmajās brīvdienu dienās, pēdējās dienās tas ir 6-7 cilvēki, arī vakardien bijuši cietušie. Un, diemžēl, vakar ir viens no gadījumiem beidzies ļoti bēdīgi, jo kāds 65 gadus vecs vīrietis Kurzemē uz ceļa ir atrasts jau iespējams nosalis. Protams, mums nav zināms, varbūt arī citas saslimšanas ir bijušas, bet tātad cilvēks ir bijis uz ielas, ir bijis slikti un ir ļoti svarīgi tādos brīžos citu cilvēku uzmanība un noskaidrot, vai kaut kas nav noticis. 40 cilvēku ir ļoti daudz, principā nepilnām divām nedēļām. Sakiet, ar ko ir visvairāk saistīti šie gadījumi? Vai tiešām tā ir cilvēka neuzmanība, kad kāds līdzcilvēks ir pakrits un viņam negribas palīdzēt, vai tur tomēr arī, teiksim, ir iesaistīts alkohols? Diemžēl visvairāk tas, kam ir saistīts, ir ar alkoholu lietošanu. Gan šis pirmais iemesls, kas ir, ka cilvēki nejūt alkoholu ietekmē savu vispārējo stāvokli un iemiega gan neapkurinātās iekštelpās, gan arī uz ielas. Un otrs ir tas, ka traumas gūst. Kādas ir tās raksturīgākās situācijas, varbūt, kurās mediķi tiek lūgti palīdzēt? Tas biežāk ir gadījumi, ka tiešām uz ielām paklūp alkohola reibumā un cilvēki noskatās un sākumā domā, ka viss kārtībā un nepadomājot par to, ka trauma rezultātā cilvēks ķermenis daudz ātrāk zaudē šo atziest. Otrs ir, uz ko jāvērš uzmanību, tas, ka cilvēki ir vientuļi dzīvojoši cilvēki. Arī vakardien divi cilvēki nekurinātās iekštelpās ir gujušas atzišanu, kas nozīmē, ka mums ir jāparūpējas un biežāk jāpainteresējas par šiem cilvēkiem, kur vientuļi dzīvo par kaimiņiem, jo ja cilvēks nespēja par sevi parūpēties, tad arī šīs atzišanas notiek daudz straujāk. Inga, pavisam īsti tāds ieteikums, tik augstā laikā, ko noteikti cilvēkiem nedarīt? Noteikti nedarīt. Katrā ziņā alkohola lietošana uz ielām tas ir viens, kā mēs redzam, nelietot alkoholu, ja esam sabiedriskā vietā. Tad noteikti paskatīties par bērniem, tātad nevilkt nepiemērotu apģērbu. Un kas ir būtiski nepalikt vienaldzīgiem pret tiem, kas ir nonākuši nelaimē. Jā, paldies, sazinājāmies ar neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta pārstāvi Ingu Vīto.